sēties uz tik ātri iet gulēt. Gribu tusēt un rulēt, pa starpām apēst trulēt. Visi prātu pulēt, just do it. Es Black Bullet, neteicos tik ātri iet gulēt. Gribu tusēt un rulēt, pa starpām apēst trulēt. Visi prātu pulēt, just do it. Viena jauka diena, tu ņem un iziet ārā, bet visapkārt vārā. Viens op stūri ārdās, cits ar kājām spārdās un es tai starpā vārtos. Pienāk vakars esiet tusē, un tu tik saki nubēt. Tad es saku beidz, jo mans domas priekšu steidz. Tāpēc saku es uzreiz, nekas nenotiks šīni vakarā tik reiz. Čips kā rūzītes un deizijas, tik tiešām kā no Rio de Janeiro. Tik dievas un spītīgas kā dzijas, jums ar dūmēm pilnas galvas. Bet man plaušas, jo šeit Black Bullet šaudās. Viss kaut kādi ar saviem vārdiem spļaudās. Šīni brīdī man kā batā nav naudas, bet tas nekas, jo tas nav galvenais. Kāds jau domā te pie mikrofonu uz galvu steidz? Ja kāds domā tā, es tev prasu, kas tev gaiš? Tu paskaties, visapkārt ir tik gaiš. Interesantas dziesmas laiš, a tu tik saki ai. Vai, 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 nu jau pietiek, ir pienācis laiks ieliet. Katram pa aliņam, pēc pār stundiem turēsimies. Gar sienas maliņām un čāposim uz mājiņām ar savām izdancotām kājiņām. Es Black Bullet, neteicos tik ātri iet gulēt. Nē, nē, nē! Tā pirīta! Romi! Tu tur ka pamagai, tā? Jā, nē!
ja nur. Kas teic pa vilkšanu ārā, nu tik nākšu un smēķē vēl.
nav. Kā teikt, ka izkuna? Re, kur vīr! Sēž! Vākotājs! Viens no! Kā ģinakums, jā? Stum! Ot nevar meikt! Pīpēju domā! Vai jāstāt, vai ne? Jā! Zini, ka pārpīpēju, pārdomāju! Saus! Saus, jā? Tvaro klēmi nost! Lai nav pastāvīgais plus saucamais tādā ūdeni. Starterī. Nākot vien, kā noņem? Lai noņem klēmi no zūdeni. Jā, jo kā, plus iekā, ūdens ir labi strāv. Nu, brātiņ, davai kaut ko, bļa, domā! No, Kargins atpūšās pļāpāt to sievu. Davai, vai, vai kāķēt, kā? Tu pavild drusku purnu gaisā. Dagu, tu izbriesmu. Kalnā jau viņš uzrāpu. Davai, Pavel, plus gaus, ap kuru uzreiz augstāk, sekla. Augstāk, viņš stopus ir pārīd. Mēs nobram, ka man vajadz... Jau, jau! Un to, Sandri, stori, ienies, turieni, grieži, prom, grieži, Sandri! Kur? Pa labi, pa labi! Pa kreisi, jā, jā. Labas kājām!